Re! Viss ēters ir te! Samariešu apvienības sociālo pakalpojumu centrā tiek gaidīts ik viens seniors, it sevišķi tie, kuriem nepieciešama īpaša aprūpe. Centrā ir aktīvās atpūtas iespējas, bibliotēka un daudz dažādu citu iespēju. Arī visiem kopā svinēt Ziemassvētku atnākšanu. Turpina Madara Līcīte. Ik rītu ēkā, kur atrodas Latvijas samariešu apvienība, ierodas tuvinieku atvesti sirmgalvi, lai vieniem nebūtu jāpavada mājās visa diena. Šeit gādā gan par ēdienu, gan uzmanu, lai tiktu iedzerti nepieciešamie medikamenti. Primārais palīdzības veids tuviniekiem. Jo tad, kad tuviniekam ir jāiet uz darbu, tad atstāt savu mammu, tēti vai kādu citu radinieku senioru mājās varbūt ir nedroši. Un tad mēs ļoti priecātos, ja nāktu pie mums. Dienas aprūpes centra vadītājs stāst, ka šobrīd klienti ir maz, jo daudzi bailēs no inficēšanās ar vīrusu paliek mājās. Samarieši ar tiem, kuri palikuši mājās, sazvanās un nogādā pārtikas pakas. Tuvinieki baidās savus seniorus tā kā vest ārpus mājas, bet es gribētu teikt, ka pie mums ir droša vide, jo mēs arī ievērojam visus drošības noteikumus savukārt. Nu, ir arī vakcinēti seniori un nu, ir arī uz pašiem senioriem, tāpēc, kad manuprāt, Nu, manuprāt, ir senioriem jāiet ārpus no mājas, nav jāpaliek vieniem. Nu, nav. Bieži vien iesaka atstāt seniorus vienus pašus, nu, nav jāpaliek. Visvairāk, kas senioram ir nepieciešams uzmanība. Galvaspilsētā deklarētajiem senioriem dienas centrs ir bez maksas. Un šogad centrā būs arī eglīte. Mums būs neliels savs saviesīgs pasākums. Protams, tas būs mūsu centra ietvaros. Lielākais gandarījums ir cilvēku paldies. Tā par savu darbu saka centrā strādājošie. Madara Līcīte, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.